Akcijas sabiedrība Rīgas siltums ir galvenais siltumenerģijas piegādātājs Rīgā. Tas veic siltumenerģijas ražošanu, pārvadu un realizāciju, kā arī nodrošina siltumenerģijas lietotājs ar ēku iekšējo inženieru komunikāciju apkalpošanu. Starptautiskajā izstāžu centrā Ķīpsalu notikušās izstādes māja 1.2017 ietvaros notika arī klientu dienas, kurās akcijas sabiedrība Rīgas siltums eksperti informēja par inovatīvām tehnoloģijām un sniedza praktiskus padomus siltumenerģijas liederīgai un efektīvai izmantošanai. Kā arī iepazīstināja apmeklētājs ar efektīvu risinājumu – attālināto automātisko mērierīču nolasīšanas sistēmu vienlaicīgi visiem skaitītājiem dzīvoklī un ēkā. Izstādes apmeklētājiem kā labs piemērs tika prezentēta ēka Aglonas ielā 35 korpus 1, kur ir uzstādīta šī automātiskā mērierīču nolasīšanas sistēma, kas nodrošina vienlaicīgu patēriņa datu nolasīšanu vienotā sistēmā no ēkas komunikāciju ievadā un pie īrniekiem uzstādītajiem skaitītājiem elektrībai, augstajiem un karstajiem ūdenim, kā arī alokatoriem. Šobrīd ir tā, ka mājas apsaimniekotājs noslēdz vairākus līgumus. Rīgas siltumu pieņemsim, ar kaut kādu sijā, kas apkalpo ūdeni un kanalizāciju, un ar kādu sijā, kas apkalpo elektrību. Un viņam ir trīs līgumi. Šobrīd mēs piedāvājam vienu līgumu, kurā iekļauts ir visu sistēmu apkalpošanu un avārijas dienas izbraukšanu un avārijas dienas pakalpojumu. Tad mēs esam ieguvuši šo uzticību par to, ka mums var uzticēties. Un tieši uz šīs te filozofiskās bāzes mēs arī veidojam nākošo piedāvājumu paketi par to, ka arī tālāk varēs mums uzticēties un ka mēs esam droši partneri, kad iet runa par citu rādījumu nolasīšanu. Tad par elektrības skaitītāju attālinātu nolasīšanu tur jautājumu nav. Otra sadaļa ir augstā un karstā ūdens skaitītāja dzīvokļos. Šeit gan ir tā, ka gan augstā ūdens piegādātājs šajā gadījumā Rīgas ūdens un Rīgas siltums kā siltumenerģijas piegādātājs, viņiem ēkas ievadā ir savi skaitītāji, kur viņi uzskaita to gan augstā ūdens patēriņu, gan siltumenerģijas patēriņu, ko māja kopumā ir patērējusi tajā mēnesī. Savukārt iedzīvotājiem standarta gadījumā ir, atkarībā no tā, kur šie skaitītāji ir uzstādīti, ir jāliecās vai nu zem vannas vai izlietņu skapīšos un jāmēģina nolasīt šie rādījumi visiem vienlaicīgi. Un tad ir jāiesniedz apsaimniekotājiem, kurš tad sadala jau šo summu atbilstoši tam, cik kurš ir patērējis. Un tad rodās šīs te nesakritības gan par karstā ūdens patēriņu, gan par augstā ūdens patēriņu, par to, cik tad kurš tajā mēnesī ir patērējis. Tad šajā gadījumā, kad tiek nolasīti vienlaicīgi skaitītāji gan pie patērētāja dzīvokļos, gan arī ievadā, tad zudumu naba. Rīgas siltumam ir pamatmērķis nodrošināt siltumenerģiju mūsu klientiem. Tas mums ir pamatmērķis un pamatbiznes, par ko arī teiksim, Rīgas siltums tika radīts Rīgas pilsētas teritorijā. Un otrs ir jautājums, par kur jau mēs ilgus gadus no 97. Gada attīstām, tā ir klienta apkalpošana. Ēk iekšējās sistēmas apkalpošana, apkursu sistēmas, karstā ūdens un siltummezgla. Nu, šobrīd esam gājuši tālāk un piedāvājam arī dzīvokļu īpašniekiem, dzīvokļu īrniekiem regulēt šo siltuma daudzumu un arī ir radīta sistēma, kas procentuāli sadala, godīgāk sadala šo siltumenerģijas rēķinu uz visu māju konkrētam dzīvoklim. Tas nozīmē, ka veicot regulācijas vai manipulācijas ar termostatu ventīlu, alokators uzskaita to daudzumu, ko tas dzīvoklis vai tā telpa ir patērējusi. Līdz ar to katrs var izvēlēties savu temperatūru un arī attiecīgi maksāt par to komforta līmeni, kurā viņš grib dzīvot. Mūsu galvenā prioritāte ir zaļa enerģija, ko mēs esam jau pieraduši ar konkrētiem izpildītiem darbiem iepriekšējo 4 gadu laikā. Tātad Daugavas kreisajā krastā, sanāk, par Daugavā, mēs esam rekonstruējuši divas stacijas – Ziepniekalnu un Zasulauko. Un tur šobrīd strādā katli uz Koknes šķeldes, līdz ar to mēs patērējam zaļo enerģiju. Mēs esam konstatējuši, ka mums ir izdevīgi ražot siltumu enerģiju, izmantojot šķeldu,
Un mēs arī plānojam turpināt šo pieredzi tikai jau labajā krastā, Daugavas labajā krastā. Tieši iedzīvotāji ir tie, kuru dēļ akcijas sabiedrība Rīgas siltums strādā pie jauniem pakalpojumiem un inovācijām un izvērtē, vai tie pierādīs sevi praksē, kā rezultātā tiks celta visu iedzīvotāju labklājība.